Nu, neproti tu līdaku noķert man šodien. Nāst laikā nedrīkst, nevajag tagad līdaku. Pareizi, rekā tu. Vauži līņi, tas ir... Rekā tu zini, ka drīkst, ka nedrīkst. Malus zvejnieks lomā guva vien divus līņus un divus plaužus, nevis cerētās līdakas. Dabas aizsardzības pārvalde jau ilgāku laiku Lubānezerā centās viņu pieķert, un beidzot agrā rīta stundā tas izdevies. Es teiksim tā, ka bija pēdējais mohikāns Lubonā, kas ar tūvaltēm mieģinoja kaut kādās starpās ielaist kaut kur un kaut ko nelegālu darbību ar teiklim veikt. Ja es biju īvītos četrus teiklus, arī pīkrastas jūslā, vairāk cerādams, ka muķers leidakas, kas jau dūdās tuvāk krostam, nāstot. Liegumi zvejot ar tīkliem, lomā paturēt līdakas un pārvietoties pa ūdenstilpēm ar laivām būs spēkā līdz 1. maijam. Lai arī pārkāpumu gadu no gada kļūst mazāk, tomēr arī Rāznas ezerā un citvieti tie vēl notiek un ir ar ko pācīnīties, uzsver vietējie iedzīvotāji. Kas, kad ir skarūgjumā, kas tā ir vienkārši tos saucamos madari, kas saboš. Pa krostīsit jūs pīlikts, var divus pīlikts jūs vēl nezinu cik. Nav labi tas ir, konešti. Es dzēju vāsmu, tož ane drēkšni, neko gēti. Tu mēs zinām, atiekli, kutiekli. Bet es nešvaki, konešti. Dzīvo mazāk palika drādnes. Bet likumi ievērot svarīgi tomēr ir. Oj, nu tiekti. Ka jūs nevarat vispār nebūt dzīvi. Leida, ka tagad ir visdvargoko zivs, jā. Tīšām tu par to summu, kur tu samaksos sūdenaudā, jā, tu varētu aizīt uz veikalu un nopirkt lašas, nu pa mēnesi noteikti tu nav arī apēst. Būtisku palīdzību pārkāpumu uzraudzībā un mazināšanā dabs sniedz tieši vietējie makšķernieki, zvejnieki un ezeru apsaimniekotāji, kas regulāri ziņo par katru aizdomīgu darbību. Es uzvainījies inspektori, man ir inspektoru numeri. Rēzekņi lūdzā, kas atklūtas zonā. Daži vasarā gada saspīnga laivu braukoja, nu, ot irā tiekli, bet tu jau nevar aiztikt. Es jau visu krustu nadrīkst. Nu, inspektoram, kaņešanā, jūs nepaspējus arī izbraukot. Ne tikai inspektoru skaits, bet arī mainīgie laikapstākļi ir tie, kas rada grūtības laicīgi nokļūt notikuma vietā. Turklāt šobrīd atrašanās uz ledus ir bīstama. Apgrūtni, jā, ja bija drūšais ledus, jā, tad mēs varējām Leloku ezera daļu, piemēram, ar snīga motociklu vai kvadraciklu apbraukt. Un tagad tas ledus jau ir beistams, nu, kad nebūtu ieteicams braukt vairs. Jā. Ir ūdās plaises un vaļumi kaut kur skolojās. Tad viss ar kojām noteikumu visam apsakošanā. Turpmāk DAP paredz arvien biežāk doties reidos un regulāri atgādināt sabiedrībai par šī brīža liegumiem, gan arī pievērst lielāku vērību tieši spiningotājiem un viņu gūtajam lomam. Tāpat kā ziemā reidos līdzidosies arī valsts policijas darbinieki. Ausmas Prukta, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.